Iedomājies to sajūtu, ka tu leksi. Nu labs īstenībā! 3, 2, 1! Tikko atgriezos no darba, ir 8:20. Tūlīt es braukšu uz Valmieru. Vispār es dzīvoju Rīgā, bet es esmu no Valmieras un es aizbraukšu pie vecākiem, jo mammai ir vārda diena. Šodien jābrauc viņu apsveikt. Un rīt kaut ko interesantu padarīs. Es vēl neteikšu ko, bet tad jau redzēs. Izskatās, ka esmu gatavs doties. Uzvilku svaigas drēbītes, sagatavoju mammai dāvanu. Un paņēmu līdzi visu gieru, jo es domāju, mēs kaut ko labu safilmēsim šajā nogalē. Man pēc 2 dienām ir jāfilmē mūzikas klips, un es uz nedēļas nogali dabūju 360 kameru. Šāds te. Es parādīšu. Tā kā noteikti iztestēšu šo te, jo viņš filmē uz visām pusēm reizē. Un var ritīgi interesanti skatrs dabūt. Lai degvielu nenoturējos, paņēmu 2 € dodziņus. Atvainojiet, kungs. Jūs nevarat pateikt, cik ir pulkstens? Halo, atvainojiet. Jūs nevarat pateikt, cik ir pulkstens? Iedomīgais. Labi. Tomēr. Pateiks, cik pulkstens? Esmu klāt, tagad ir laiks iztestēt 360 kameru. Jo viņa ir baigi labi reizēs, kad tu gribi nofilmēt visu reizē, visas puses, tev nav visu laiku jāgroza kameru. Jā, es tagad iešu apsveikt mammu un man nav jāstraucās par neko, es visu varu vienkārši nofilmēt. Čau. Jā. Tagad es gaidu uz džekiem, jo mēs laidīsim uz cēsu karjerām. Es dažvietā esmu redzējis, ka tur ir tāds diezgan zils ūdens un vēl tāds kā lēciens no klints. Es nezinu, cik tur metri ir, bet viņš esot diezgan augsts. Būs interesanti redzēt, vai visi varēs nolikt no tā. Tik laba kafija. Vēl no Holandas ir atceļojis šis te. Ne Holandas, bet Nīderlandas. Tie, kas ir redzējuši Nīderlandas video, saprot, par ko es runāju. Tur mēs izbraucām ar tieši šo te mocīti, tikai diemžēl tagad viņam nav atslēgas. Nu kas tad te iepazīstās? Šis ir Janka. Janka. Andruha. Tas Andruha. Nu ko, laižam uz tām cēsu karjerām? Ai, I'm gonna head out. Nu ko, aizbrauksim tūlīt pakaļ vēl 2 džekiem. Un tad jau dosimies uz tām karjerām. Nu, tas ir... Jā, kaut kas labs. Labs ir devai. Tiekas vēlāk. Īstenībā varētu iztestēt to 360. Baigi ilgi nāk jāiet pašūpoties. O, nu tieši atnāca. Laikam man nebūs šūpošanās.
Jā. Jā. Gruži tagad iesim veikalā. Džeka pateica, ka tā klints esot kaut 13 metri. Mēs iepriekšējo reizi bijām rumu un mēs tur lecām no 7 metriem, kas jau likās diezgan crazy, bet tagad 13 metri. Bet es nezinu, vai mēs varēsim tā baig saņemties uzreiz. Kā tev liekas? Būs ok, es domāju. Nu labi. Roņa pirmais liekas. Jā, ja kāds mums ir bodybuilders, ieliksa pirmā. Kurš čikāsies, kurš pirmais lec? Ronijs. Ronijs pirmais lec. Kas ir? Jums ar Louis Vuitton. Paskaties tā kvalitāte, vai brāvies lec, es nevarās īsti. Ir īsti, jā. Džeki ieradās karjerās, tagad jāmeklē tā klints. Tad diezgan skaisti vispār. A kā tu viņu augšā? Jā, tas arī ir. Tur reku gan jau pat tevi. Es tu, bļa, neesmu atbraucis. Bļa, peldošanas treniņu taisītas. Jā, izskatās labi. Jā, mošu atceram. Jā, bļa, bļa, bļa. Es tev aizsvēr nevis tā paga negribēlēt. Jā, bet izņemot, tas ir čista vienīgais veicinājums, kā tik augšā. Jā, ir. Tev, Janka, tu ielec un pārbaudi dziļumu, Jāši. Aha. Labi? Jāši, jāizrēķina bišķi trajektoriju. Tī kvadrātā. Nu, Džeki. 57 metri, 20 metri. 36 koeficients. Reku, tur ir tie mazie, man liekas, tajās. Tev, tur reāli neizrēķina. Mazie ir priekš mīzelēm. Šitā daugstumā ir jābūt vismazgūt, nu tad dodamies tie mazie. Kaut kur tev, ne? Nē, tur ņem vērā visu gaisa mitrumu un ūdens zilumu. Gaisa spiedienu. Ejam sākumā no tās laipas papildi. Jā, varu viņu atnāk viņam. Jau varu. Nākvē laiviņas, dē. Forex trading, dē. Jā, tas labs lēcienis būs 1000 pīpijā. Tieši tā. Vai tu esi gatavs nopirdēties? Galvenais nesaspringt vispār. Atslābinies, iecītā. Ej, otra! Es izšķīrīšu līdz kūru. Yes! Man ir reāls trūdulīt nāk. Ko tev, tev melni šorti, bļē? Man jau redzēs, bļē. Ej, nahuj! Please! Pag, es armāt pasakot. Bet pusi, iedomājies to sajūt, ka tu leksi. Nu labs, īstenībā! Pa šalti! Bakju, nahuj! Jā, neskājies uz te bumpiņš. Tā kā meitenes ir mērties. Viņš jau dubs kā. Džek, atnāk kaut orkā, tu esi nezinu, Džek, atnāk. Tu tur dubas laiks, brēļ. Tas viss koks nokrīt. Zārst, kur... Jau, varbūt nevajag. Jau, Džek! Tur nav ko domāt. Dāj, nāc uzsēd, dāj, nāc šurbē. Es negribu pirmais laiks. A, tas ir vien viņa gājājums, viņš ir akmenīs. Metam papīru visu. Vai akmenis vien papīru? Davai, nāc, šuku! Strip! Roņa pirmais liekas. Jā, jā. Kurš čikāsies, kurš pirmais lec? Ronijs. Ronijs. Ej, divs, necīt! Bet māgi, trīs reizes! Kāds, trīs reizes! Tev tik lāsts! Kristaps, tā es atlikt no jā. Kad doma, jā. Bļēt, bija mamma zvan. Jā, un tev mamma zvan atvadīties. Jau, ko tu aiz no laipiņas nolikšu šo līdā? Es esmu rēsnis. Jā, jā. Ja mums būs jāveic atskait, un tad vienkārši būs jālicēt. Nē. Paties kā. Līdz vēl vienu reizi. Īzāk. Iedomājies, tad patās ūdens. Tā, gatav? 5. 4, 3, 2, 1.
Jēs, dēc! Bļā!